Esiet sveicināti Kurzemes televīzijas skatītāji. Jūsu uzmanībai raidījums Skats no Ventspils, studijā Solvita Demanta. Šodien priecīga diena visiem, kur iesaistīti topošā Ventspils zinātnes un inovāciju centra projektā. Tieši šodien tika rīkots svinīgs pasākums par godu būvniecības uzsākšanai. Klāt bijām arī mēs, Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa. Šodien, 11. oktobrī, jaunās koncertzāles Latvija ēkā svinīgā atmosfērā notika pasākums par godu Ventspils zinātnes un inovāciju centra būvdarbu uzsākšanai. Koncertzāle Latvija ir mūzikas instruments, unikāls mūzikas instruments, kas radīts Ventspilī un uz kura mums vēl jāiemācas spēlēt. Bet mums ir labi cilvēki un talantīgi, un mēs iemācīsimies to darīt. Un šis zinātnes inovāciju centrs ir cita veida instruments. Vairs nav mūzikas, bet tas ir intelekta instruments, intelekta apkopošanas un attīstības instruments, kādu mēs vēlamies radīt. Pulcējās visas projekta realizācijā iesaistītās puses, gan Ventspils pilsētas domes vadība, gan pašvaldības iestādes komunālā pārvalde pārstāvji, arī atklāto būvniecības un būvuzraudzības iepirkumu konkursu uzvarētāji, projektētāji, pasūtītāji un citas ar jaunās ēkas būvniecības saistītās personas. Realizēt projektu Ventspilī ir ne tikai liels gods, bet arī izaicinājums. Kāpēc? Jo Ventspilnieki zina augstas kvalitātes arhitektūras vērtību. Zinātnes centra ekspozīcijas būs pieejamas plašai sabiedrībai, gan vietējiem iedzīvotājiem, gan turistiem. Paralēli interaktīvo ekspozīciju zālēm šeit tiks iekārtotas arī mācību klases, laboratorijas un tehniski radošās darbnīcas. Mums jābūt ir daudzveidīgiem un interesantiem, ne ar mērogiem, bet ar saturu. Pirmos nevis iespaidus, bet idejas, kas ir pasaulē šajā virzienā, mūsu cilvēki tika komandēti uz Ziemeļameriku, Eiropu un Japānu, jo mans uzskats bija, ka vajag paņemt un iepazīties ar visu interesantāko, kas ir pasaulē. Jaunizveidotās mācību programmas, kuras būs balstītas uz praktisku darbošanos, rosinās bērnos un jauniešos interesi par dabas zinātnēm, inženierzinātnēm un jaunajām tehnoloģijām. Savukārt inovāciju centrā iecerēts attīstīt uzņēmējdarbību veicinošās aktivitātes, izveidot biznesa inkubatoru un universālās biroja telpas jauno uzņēmēju piesaistei. Ventspils zinātnes un inovāciju centrā plānots radīt apmēram 120 jaunas darba vietas. Šobrīd tiek uzsākta ēkas būvniecība un centra atklāšana plānota 2021. 2022. Gadā. Šī gadā aprīlī stājās spēkā jauni Ventspils pilsētas domes saistošie noteikumi ūdens saimniecības pakalpojumu sniegšanas un lietošanas kārtība Ventspils pilsētā, kas izdoti saskaņā ar ūdens saimniecības pakalpojumu likumu un tam saistošajiem ministru kabineta noteikumiem. Jaunie informatīvie akti paredz dažādas izmaiņas un jauninājumus taiskaitā, kas skar arī norēķinu kārtību par ūdens saimniecības pakalpojumiem daļai no privātmāju iedzīvotājiem. Lielākajai daļai no visām Ventspils privātmājām ūdens patēriņa skaitītāji ir izbūvēti ārpus nekustamā īpašuma, akā, kas atrodas uz pieguļošās ielas, un to rādījumus regulāri nolasa ūdekas darbinieki. Ņemot vērā nolasīto patēriņu, tiek izrakstīts un nosūtīts rēķins. Savukārt aptuveni 1000 privātmājām ūdens patēriņa skaitītāji atrodas mājas iekšienē. Šo māju iedzīvotājiem ūdens patēriņa skaitītāji ir jānolasa pašiem, un līdz šim rādījuma paziņošana tika veikta vienlaikus ar maksājumiem. Turpmāk šo privātmāju iedzīvotājiem līdz līgumā noteiktajiem datumiem regulāri būs jāpaziņo ūdens patēriņa skaitītāju rādījumi, pamatojoties, uz kuriem ūdeka katru mēnesi izrakstīs un nosūtīs rēķinu. Skaitītāju rādījumus iedzīvotāji varēs paziņot vienā no izvēlētajiem veidiem – elektroniski, vai ierodoties personīgi kādā no ūdekas klientu daļām – Talsu ielā 65 vai Pils ielā 12. Būs iespējams izvēlēties arī rēķinu saņemšanas veidu – elektroniski uz klienta norādīto e-pastu vai drukātā veidā uz norādīto pasta adresi. Lai aktualizētu jaunās normatīvo aktu prasības līgumos par ūdens saimniecības pakalpojumiem, ūdeka ir sagatavojusi jaunus pakalpojumu līgumus atbilstoši prasībām un pašlaik pakāpeniski sazinās ar privātmāju īpašniekiem, lai iepazīstinātu ar līguma jauno redakciju un vienotos par tā parakstīšanu. –
Ventspils bibliotēka aicina lasītājus iesaistīties bibliotēkas grāmatu krājuma tapšanā. Ko vēlas lasīt Ventspilnieks? Kāda satura grāmatas pietrūks studijām vai izklaidē? Kādus žurnālus un avīzes vēl vajadzētu? Ieteikt grāmatas un periodiskos izdevumus ir iespēja apmeklējot bibliotēkas mājaslapas sadaļu iesaki nopirkt. Ik viens lasītājs aicināts visu mēnesi līdz 31. Oktobrim Ventspils bibliotēkās aizpildīt nelielu aptaujas anketu, iesakot kādus jaunus laikrakstus un žurnālus bez jau pašlaik pieejamiem, vēlētos nākamgad lasīt uz vietas bibliotēkā un kurus labprāt ņemtu līdz arī lasīšanai uz mājām. Ar jaunumiem un pat ar kompaktdisku jaunumiem ir iespēja iepazīties arī Ventspils bibliotēkas mājaslapas sadaļā jaunākie izdevumi. Šeit par katru grāmatu pievienot arī nelielā notācija un saite uz attiecīgo grāmatu katalogā. Savukārt ar pilsētas bibliotēkās pieejamajiem žurnāliem un avīzēm jūs varat iepazīties bibliotēkas mājaslapas sadaļā periodiskie izdevumi. Laimdot Junkaru, Kurzemē pazīst. Grāmatu plauktos iegūlušas gan Cirkales, gan Māteru, gan Ugāles senāko laiku aprakstu grāmatas. Tie ir vairāk kā 1000 lapušu gari vēstījumi par konkrētu laika posmu, uzrunājot laika biedrus, apkopojot pagasta folkloru, pētot mājvietas un svētbiržas. Kāda darba daļa paiet arhīvos? Cita atšifrējot un salīdzinot dažādus stāstus par vienu un to pašu notikumu. Otrs materiāls jau ir. Protokoli, ciempadomju, kolhozu, jā. Avīžu raksti vecie, visu cieņu, tas ir arhīvu darbs, visu cieņu tā laika žurnālistiem padomju, pirmo padomju gadu. Un tad nāk tie cilvēki stāsti, tikko es saņēmu tādu aizrādījumu, ka ļoti daudz nepareizas lietas cilvēki sarunājuši. Nu, stāsts ir stāsts, tur ir subjektīvais klāt. Un ja ir kaut kas trakot interesants, bet cilvēki tā kā negrib, es arī lieku šos X, Y un W, lai, nu, bet lai tas stāsts paliek, un tad viņi tā kā piekrīt. Ugāla laikmetu ceļos pirmā daļa, izdot 2017. Gadā. Tajā autori iedzeļinājusies 1905. Līdz 1945. Gada notikumos Ugāles pagastā. Jaunākajā Laimdots Junkars grāmatā aprakstīts pēckara laiks, periods no 45. Līdz 60. Gadam. Tas nav viegls laiks, mainās īpašnieki mājām, kuri patiesie saimnieki ir izsūtījumā, nacionālo partizānu kustība, kolektivizācija, kolhoza uzvara dibināšana, kaitnieku saraksts. Tie nabaga zemnieki, kuri tagad pēc kara, kuriem nācās tās nodevas maksāt, jā. Nu, Ugālē jau arī kolhoza 48. Gadu jau ir pavasarī nodibināts, jā. Un kad tagad nāk viss tās tie noteikumi, kas tev drīkst būt, kas nedrīkst būt, un jāved tie lopu kopā, un tie mūsu vecāki, vecvecāki, kā kuram, citam jau vecvecāki, tiem tas bija jāizdara. Un tur nav nekā salda un jauka. Laimdots Junkars dzimis Rīgā, bet no Ugālnieki viņu uzskata par savējo. Novadpētniece veic to darbu, ko katrā ģimenē vajadzētu izdarīt pašiem. Apkopot savas dzimtas stāstus, fotogrāfijas, leģendas, atrast mājvietas, aizaugušus ceļus un dzimtas kapsētas. Visbiežāk dzirdētā frāze šādos gadījumos ir: jums vajadzēja atnākt ātrāk, nu jau vairs nav, kas izstāsta. Pētniece īpaši uzsver, ka savu viedokli grāmatās neapraksta. Tie ir tikai un vienīgi aculiecinieku stāsti. 1961. Gadā 10 reizes mazāk naudiņa palika, 10 rubļi palika par rubli. Skolnieku burtnīca maksāja 17 kapeikas vecajā naudā, jaunajā 2 kapeikas, kas jau nopaļoja. To es esmu pati piedzīvojis, bet citiem tas jau ir tā. Gagārins lido kosmosā, kas atkal bija vesels notikums. Atvadoties uzdodām visiem svarīgo jautājumu, ko tālāk, uz ko Laimdots Junkars atbild pārliecinoši. Turpināšu rakstīt par Ugāli līdz atmodas laikam. Gonta Pūrnieciņa Žodziņš, Kurzemes televīzija. Ventspilī koncertzālē Latvija notika koncerts ar nosaukumu Atgriešanās Ventspilī. Kamera orķestra diriģents Aigars Smerī pastāstīja, tieši kādēļ šāds nosaukums un kāpēc šis muzikālais notikums ir saistošs. Atgriešanās Ventspilī, tas ir, nu, tāds koncerts cikls, kas jau gadu no gada ir, nu, notiek. Ļoti jauki, ka tā tradīcija ir iedzīvojusies, nu, un tāpēc tas vienmēr tā ap kuru veidoju programmu, ir, nu, tas cilvēks, Ventspils mūzikas vidusskolas absolvents, kurš atgriezīsies. Un es jau vienmēr izprasu visus skolotājus
kādi audzēkņi, kādi panākumi. Un arī es jau nu, vienmēr arī turu rokas puls un kādi, kur spēlē. Koncertu programmā bija iekļauti gan ārvalstu, gan Latvijas komponistu skaņdarbi. Uz skatuves šā vakarā bija augsta profesionāla mūziķi un ar daudziem diriģents ir personīgi pazīstams. Arvo Pērti Čella koncerts ar nosaukumu Pro et Contra. Ja, tas ir tad no latīņu valodas tulkojot, tas nosaukums ir par un pret. Tad man liekas, ka ļoti labi, ka šajā programmā ir arī Klaudijas Montero, laikmetīgās argentīniešu komponistes klavieru koncerts, kura nosaukums ir Blanco y Negro. Tas ir balts un melns, tātad tas arī ir kaut kāds ļoti liels kontrasts. Nu, tur gan mūzikas autori bija domājusi to, ka nu, ja ir klavieru koncerts, tad Blanco y Negro ir iemesls ir tāds, ka ir gan baltie, gan melnie taustiņi. Bet nu, tātad nu, šie te pretpoli un kontrasti pievelkas. Kā uzsver Aigars Merī, Mocarts ir brīnišķīgs komponists, no kura muziķiem vajag mācīties, gūt pieredzi un meistarību. Klasicisms un sevišķi Wolfgang Amadē Mocarta mūzika, tas uzreiz tas ir no, tāds ļoti labs trenažieris un ļoti labs līdzeklis, kā atkal atgriezties apritē, ja nekāds ir vasarā paslinkojis. Nu jā, nu, un tad nu, ņemot vērā to, ka skatoties, kā veidojās jaunās koncertzāles ar muzikas skolas funkciju Latvija šīs te koncerta sezonas, nu, tad es domāju, ka nu, īstā vieta šeit ir atskaņot Erika Ešenvalda šo te koncertu klarnetei elektronikai un simfoniskajam orķestrim Arktikas nakts vīzijas. Klausītāji koncertā baudīja Elizabetes Šīrantes, Pētera Čirkša, Edmunda Altmaņa sniegumu un, protams, Aigara Merī vadītā kamera orķestra muzicēšanu. Koncertu papildināja muzikoloģis Lienis Jakoļevas stāstījums par šo skaņdarbu tapšanu. Tas bija skats no Ventspils. Lai jums jaukas brīvdienas! Visu labu!